Re! Viss ēters ir te! Izaicinājumi mācībās, izaicinājumi sportā, izaicinājumi ģimenes dzīvē. Tas viss var ļoti ietekmēt bērnu labsajūtu un kādā brīdī radīt emocionālu pārslodzi. Ja pārslodze ir uz īsu brīdi, visbiežāk nekas traks nenotiks. Bet ja tā turpinās ilgstoši, tad var rasties nopietnas problēmas. Problēma ir tā, ka mēs to neieraugam skolas vidē. Mēs viņu nerisinām tad. Grūtības, kad viņas ir ļoti agras. Atzīmes ir labas, viņas apmeklē skolu, bet to, kas notiek viņā iekšā, mēs bieži vien skolā neredzam. Tieši tādēļ fonds Plecs izstrādājas digitāla atbalsta rīka audzināšanas darbā EMU skola. Tās ietvaros notiek skolēnu, vecāku un skolotāju elektroniska anketēšana un rezultātu apkopošana digitālā platformā, ļaujot ļoti ātri identificēt bērnus un jauniešus, kuriem ir nepieciešams atbalsts. Ar aprobētiem un validētiem zinātniski pamatotiem skrīningu instrumentiem digitāli mēs apjautājam visus skolas bērnus, vecākus un audzinātājus. Un tādējādi ar lielu iespējamību ieraugam, kuri bērni ir emociju pārslodzēti. Jūrmalas pašvaldība kopš septembra visās savās 10 vispār izglītojošās skolās izmanto EMU rīku. Pirmos secinājumus vēl nav iespējams izdarīt, jo aptaujas tikai nu pat kā sākušās. Plānots, ka bērni un viņu vecāki digitālā veidā tikšot aptaujāti divas reizes gadā – rudenī un pavasarī. Ja skolēns atnāk ļoti, kā saka, emocionāli satraukts vai ar milzīgu stresu, tad, diemžēl, tā mācīšanās tur izpaliek. Tā stāsta Pumpuru vidusskolas direktora Ausma Bruņiniece. Viņa uzsver, ka šāds rīks īpaši svarīgs ir pandēmijas apstākļos, kad emocionālās labsajūtas stāvokli bērniem attālināto mācību procesā noteikti ir daudz grūtāk. Uz jauno digitālo rīku direktora liek lielas cerības. Viss ir jau sagatavots. Ir gan anketas, gan šis te rīks, kurš apkopo rezultātus, mēs iegūstam rezultātus un mēs iegūstam arī vadlīnijas, kas mums bija ļoti būtiski tiešām, ko darīt tālāk. Pēc aptaujas veikšanas audzinātājiem, psihologiem un sociālajiem pedagogiem uzreiz parādās rezultāti individuāli katra bērna līmenī un kopumā par visu klasi. Svarīgi, ka parādās arī ieteikumi, kā rīkoties tālāk, kā runāt ar bērnu un viņu vecākiem. EMU Rīgas bieži vien ļaujot noķert problēmu pašā sākuma stadijā, kad pietiek tikai ar vienu līdz divām sarunām. Ir tikai normāli, ka ik pa laikam bērni ir emocionālajā pārslodzē. Kas ir, nu, teiksim tā, no visas populācijas ir normāli, kad apmēram 20-30%, kad mums arī bija pētījums pavasarī, kur 30% no Latvijas jauniešiem parādījās, kur mums bija, mēs iesaistījām pilotā gandrīz 5000 pirmās līdz 12. Klases bērns, skolnieks, un 30% parādījās, ka viņiem ir emocionālā pārslodze. Problēmas atpazīšana pašos pirmsākumos ir daudz lētāks un efektīvāks risinājums nekā vēlāk nopietna ārstēšana pie ārsta psihiatra un medikamentu lietošana. Jāpiebilst, ka skolēnu skrīninga rezultātus redz tikai vecāku un skolas atbildīgās personas. EMU skola šobrīd izmanto jau 28 mācību iestādes visā Latvijā. Iepriekš veiktā aptaujā katrs otrais klases audzinātājs atzinis, ka nebūtu skolēnu emocionālās problēmas pašos pirmsākumos saskatījis bez skrīninga palīdzības. Ulds Birziņš, Normans Čirksta, Latvijas televīzija.